Hans. Zinu, es tev kaut ko pastāstu. Meldrums 66, tur dzīvo čals, kurš katru dienu raksta, dzīvo uz takts. Takts pēc takts, slats pēc slats, kad viņš piekāp pie miķa, tad ir šahs un mats. 22 cigai jau paliek liels, raksta pants, viņš un mākoņas sasniedz bieži. Naurs mīl alu, var mīlēt bongu, ja gribētu varēt nokurīt par čīčenu čongu. Viena diena gadā, tava 11. janvārds pacelies gaisā, kā lidojošie paklāji. Viens teiks jūt, klausu, lai šeit dūmi, neparasti vārdi, bet tevi sveiks krūt. Vecmil grāvs ciga, tas savienojas, dari tā, lai tavs pēdas ir paliekošs. Sirds miķī, tos ciparus piekāst, ciga sveicu tevi, dzimšanas dienā, jā. Tas arī ierakstījās tikko. Es studijā aizvecinu, jā. Tā ir tā, sveic tev. Nu, redz, nu vecīt, es pacentos, es ceru patikt no dūmiem.